Jūras kraukļi Baltazara mazo salu jau padarījuši sev neapdzīvojamu, sabojājot tajā kokus. Tagad kārta pienākusi blakus esošajai Liepu salai, kur pēc ornitologu aplēsēm šobrīd savītas ap 100 ligzdām. Pirms 20-25 gadiem Baltazarā iemidinājās jūras kraukļi, redziet tur fonā. Tur viena sala ir pa galam, tikai stumbri palikuši. Tātad tur viss nokalta, viss, kas var nokalst. Jo putni, tie jūras kraukļi, var sakāt, kakājot uz tās salas, viņiem ir eksperimentos fosfors un slāpeklis pastiprināt. Līdz ar to pēc kādu laiku tur neaug vispār nekas. Lai novērstu kaitējumu kokiem un tāpat arī netālu dzīvojošiem iedzīvotājiem, pieņemts lēmums jūras kraukļus no savas esošās mājvietas izbiedēt. Taiskaitā nošaujot līdz 20 sugas pārstāvju. Te bija cīņas starp biotopiem un ornitologiem, kas aizsargāja putnus. Vinnēja dabas pārvaldi, tāpēc, ka te ir jāaizsargā biotopi, te ir simtgadīgi koki. Ja mēs tā saliekam tādos svaru kausos, tad tam biotopam platlapi meži ir daudz lielāka vērtība nekā jūras kraukļu kolonijai. Jūras kraukļu Latvijā ir pietiekami bieži izplatīti, viņu populācija ir lēni augoša. Tas nozīmē to, ka šeit tā traucēšana visticamākais piespiedīs viņus pārcelties uz citu vietu, un šī traucēšana neiznīcinās šo koloniju kā tādu. Dabas aizsardzības pārvaldē skaidro, ka tādēļ putnu masveida bojāja nav sagaidāma. Savukārt cerības par augu biotopa izglābšanu joprojām ir dzīves. Šī ir pirmā reize, kad medniekiem dota iespēja šos putnus arī izšaut. Iepriekš to iztraucēšanai mēģinātas arī citas metodes, piemēram ar skaņu, stariem, dažādu plēsīgu putnu skaņām, taču nekas no tā līdz šim nav strādājis. Krišs Kairs, Jūlija Bīte, Arķoms Kočarjans, Latvijas televīzija.